Tā savām mīļajām audzinātājām priecīgs teica paziņot pasākumu dalībnieki. Tie ir Kuldīgas novada ļaudis, kas piedalās projektā sociālā rehabilitācija cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem vai psihiskām saslimšanām. Un no lielā diena ir klāt, kad noiets viens posms, kurā apgūtas dažādas iemaņas. Pērļošana, tās man vairāk man tāds radošs, tāds lietas patīk, visādas lietas. Man pašai šķiet, ka tas ir labi, kad vairāk arī cilvēki atverās un atvērtāks. Dejošana un tā dziedāšana. Mums arī viens audzinātājs, kas spēlē klavierēm un zinzato spēlē. Un mums tā jautri iet un dziedāsim mēs. Un tam mēs rotaļāsiesim ar audzinātājiem. Tā Daigta mums ir pirmā vieta. Un Valtu un Ilona mums ir dievišķās labās audzinātājs. Kad es vien es esmu arī pieredzējis, Valta. Tā kā tuvojas Ziemassvētki, tad projekta dalībnieki sapūsušies būdēļu tērpos, apgūši rotaļas un dziesmas. Pulkā redzam gan sociālās aprūpes centra Reģi, gan Kuldīgas sociālā dienesta dienas centra dalībnieki. Prieku, pasakot, labu garstāvokli. Nu, lai visiem labu garstāvokli. Mēs esam atveduši laimes lādzi, lai tas šai vietai atnes svētību, dāvā prieku un laimi aizdar visas rūpes un raizes. Tupi lāci, saimniece aizmaksās. Tupi lāci, saimniece aizmaksās. Pieci simti kaķa gaļas, trīs kukuļi krustas maiz. Pieci simti kaķa gaļas, trīs kukuļi krustas maiz. Šī ir viena no projekta aktivitātēm, bet pats projekts ilgs līdz nākamā gada jūnija beigām. Tā laikā izstrādās gan sociālās rehabilitācijas programmu cilvēkiem ar garīgās attīstības traucējumiem, gan to ieviesīs dzīvē. Ir iespēja apmeklēt sociālo prasmu darbnīcas, piedalīties atbalsta grupās, apmeklēt ārstniecisko vingrošanu un attīstīt arī savas radošās un nedaudz piemirstās darba prasmes. Līdz šim mēs esam spējuši nodrošināt līdzīgu pakalpojumu, bet tieši vairāk radošo izpausmu formā tikai Kuldīgas iedzīvotājiem, bet nu tad ar Eiropas sociālā fonda atbalstu mēs to varam piedāvāt visiem novada iedzīvotājiem, kam ir šāda rakstura problēmas. Iepazīt, ka interneta pasaule pirmkārt, ja, jo tas viņiem interesē un tas ir būtiski, es domāju, jo ir draugi, ko un rādi, ko, piemēram, ikdienā nesatiec, un ja tev, piemēram, viņus vajag vai parunāt kaut tā, ja, vizuāli var tāpat tās arī bez attēlu, tas viņiem tomēr ir ļoti svarīgi. Ļoti svarīgs bija tas, ka viņi sadraudzējās, ja, jauni draugi, jaunas paziņas, un tieši savstarpējā tāda nu, iepazīšanās un uzticēšanās, tas ļoti, es domāju, noderēja šoreiz. Pirmo reizi savos priekšnesumos projekta dalībnieki iesaistīja arī skatītājus. Galvenokārt tie bija ciemiņi no Pelču speciālās internāta skolas attīstības centra. Viņu ciema kukulī arī bija priekšnesumi. Ieva Benefelda, Lāns Beršavits, Skrundas televīzija.